Re, viss ēters ir te! Olainas cietumā jau 5 gadus darbojas atkarību centrs, kurā ik gadu ap 100 ieslodzīto no visiem Latvijas cietumiem apmeklē atkarību mazinošās programmas. Atšķirībā, piemēram, no Polijas, kur šādas programmas apmeklējumu piespriež tiesa, pie mums atgriešanās dzīvē bez narkotikām ir brīvprātīga. Noziegumi, kas rezultējas ar nokļūšanu ieslodzījumu vietās, bieži vien tiek izdarīti alkohola vai narkotisko vielu ietekmē. No ieslodzījumu vietās esošajiem likuma pārkāpējiem apmēram 75% esot dažādas atkarības. Tie, kuri izteikuši vēlmi ieslodzījumu laikā no tām atbrīvoties, nonāk Olainas cietuma atkarīgo centrā, kur ceļu uz rehabilitāciju sāk pa īpašu galeriju. Ierodoties uz centru, viņa uzņemšana ir slimnīca ēkā, un tad viņi par šo galeriju var virzīties paši ar tādu domu, nevis viņus atved uz atkarības mazināšanas programmu, bet viņi paši dodās uz centru. Tāda ir tā doma. Olainas cietumā darbojas atkarību mazināšanas programma ar 2 apakšprogrammām. Vispirms visiem jāiziet izvērtēšanas posms, kas esot pats būtiskākais, lai saprastu, vai cilvēks ir gatavs garajam un grūtajam atgriešanās ceļam. Lielākoties viņi ir gatavi, ir arī daži, kuri, piemēram, atsakās uzreiz. Viņi bija gaidījuši kaut ko citu, un grūti pateikt, ko viņi ir gaidījuši. Varbūt viņam arī režīma nosacījumi, kas ir daudz stingrāki kā cietumā. Arī noslogojums. Daļa saka, ka iepriekš viņam tik liela noslogojuma nebija, jo notiek nodarbības. Regulāri darba dienās ir regulāras nodarbības, kur piedalīšanās ir obligāta, sporta nodarbības, pastaigas. Obligāts ir arī sporta nodarbības, kas lielākoties veltītas dažādām komandas spēlēm, tādējādi mācot iekļauties sabiedrībā un būt atbildīgiem vienam par otru. Izvērtēšanas nodaļai, kurā ieslodzītie uzturas apmēram mēnesi, seko 3 mēneši un dažkārt arī vairāk, nodaļā Atlantis, kam seko mājupceļš. Ja Atlantis viņi strādā ar to, kas ir bijis iepriekš, kādi bija iemesli, tad mājupceļš ir tad, kad es, kā es dzīvošu brīvībā, kādi būs šķēršļi, kas man būs jāpārvar. Mājupceļš ir tikai tad, kad līdz soda termiņa beigām ir palicis neliels laiks, lai viņi atbrīvotos no atkarīgo centra. Tad tas ir lietderīgi. Pēc iekārtojuma atkarību centra nodaļas viena no otras faktiski neatšķirs. Tomēr sienu krāsojums ir atšķirīgs, un tām esot savs iemesls. Tas dod tādu normālu sajūtu, ka tu progresē, ka tu virzies uz priekšu, jo, ja viss būtu vienāds, tad it kā ar tevi strādā, bet tu stāvi uz vietas. Ideālā gadījumā centra programmu atkarīgiem vajadzētu apmeklēt apmēram gadu pirms ieslodzījuma termiņa beigām, tomēr realitātei nevienmēr tā izdodas. Teiksim, tie, kas atbrīvojas no centra nepabeidzot programmu, tiem mēs cenšamies iedot līdz to stimulu, turpināt strādāt ar savu atkarību, arī brīvībā un censties noturēties un nesākt atkārtot lietot, un nu, tur ir tādas labas izredzes. Savukārt tie, kas pabeidz programmu un termiņš vēl ir, tad mums ieslodzījuma vietās, man liekas, 4 ir izveidotas drug-free zonas, nu, brīvs no narkotikām zonas. Šomēnes atkarību centrs atzīmē savu 5. gadskārtu. Šajos gados atkarību mazināšanas programmā bijuši ap 500 cilvēku. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.